Labrītiņ visiem. Pulkstens ir mazliet pāri septiņiem. Es jau kādu brīdi esmu atkal savā, nu jau jāsaka, postenī pie ministra kabineta pretī skvēriņā. Sākusies ir jauna 11. badstreika diena. Uzreiz lūdzu piedošanu tiem, kuri saka, ka es esmu mazliet sācis neskaidri runāt un vai arī lēni pārāk. Nu, protams, ir citādāk ir pirmajā dienā un citādāk ir 11. vai 10. dienā. Lūdzu tā, ar tādu iecietību izturēties pret to un man nekritizēt. Šodien, protams, vēl nekādu notikumu sākušies, bet mazliet atskatoties atpakaļ, ko es redzu. Es redzu, ka šim badastrēkam tomēr ir rezonanse pietiekoši, ka viņš ir pietiekoši ietekmīgs līdzeklis, lai varas iestādes uzsākt nesaudzīgu karu pret to. Protams, tā kā arī šīs akcijas spēks ir milzīgajā rezonansē internetu telpā un sabiedriskajos, nu teiksim, informācijas telpā, ja, protams, ka arī viņi karo pretī šajā pašā. Labs pierādījums ir raidījums Panorāma, kur žurnālists pasniedz gan mani, gan vispār šo notikumu pilnīgi sagrozītā, teiksim, tā izsmeigā veidā. Kas arī ir saprotams, jo viņi saņem ievērojams diezgan labas algas, cik es zinu, mērāmas tūkstošos, un, protams, ka suns nekož rokā, tā ir rokā, kura viņi baro, jo viņiem aldziņu maksā, nu, it kā no valsts līdzekļiem, bet ir šis atkal šis paradoks, ka tā jau faktiski ir mūsu naudiņa. To tik tālu viņi neaizdomājas, un viņi uzņem tādus sižets, runā to, ko viņiem prasa, ko viņiem liek runāt. Nu, faktiski diemžēl jāatzīst, ka lielākā daļa žurnālistu mūsdienās ir prostituējušies, un vien daži ir neatkarīgie, kuriem, protams, neklājas viegli, bet tomēr kuri tur godu un sirdsapziņu augstāk par naudu. Nu, tas arī varbūt īsumā viss, es vairāk nekomentēšu, nestāstīšu neko, jo diena jau nesīs atkal daudz ko, tāpat cilvēki turpina nākt, labrīt, nākt un iet un runāties un mēģina nest visu kaut ko faktiski es, protams, es arī, nu, to, kas man nav vajadzīgs, es atdodu, bet citādāk es te apaugtu ar dažādām mantām un cimdiem, zeķiem un tā tālāk. Nu, man jau rodās idejas turpmākajiem protestiem, ja nekas nemainīsies, jo faktiski šis badstreiks ir simbols. Tagad es esmu badā, bet jā, mēs neko nemainīsim. Badā būs vēl daudz, tikai nevis brīvprātīgi kā es, bet piespiedu kārtā. Un tas ir arī jāsaprot visiem un jāredz tas vektors, pa kādu mēs virzamies pilnīgi lejā, pilnīgi uz arvien grūtāk kļūst dzīvot šeit. Un es neredzu iemeslu, kādēļ tas tā būtu, izņemot varas iestāžu cinisku rīcību. Cilvēki kļūst mazāk. Naudiņu vajag vairāk, un līdz ar to tas sloks gulstās uz pārējiem arvien smagāks. Protams, ka viņš nevar būt bezgalīgs, jo vienā brīdī viņš vienkārši cilvēku nospiež. Tas ir tas, kādēļ es šeit sēžu, un es gribu cīnīties par savām tiesībām. Es negribu būt vergs, es negribu strādāt tikai par maizes riesienu no rīta līdz vakaram, un neko neredzot, vienkārši nodrošināt tikai to, lai man dzīvība neiziet ātrāk ārā, neiziet pirms laika no manas
Es negribu būt resurss šai valstī. Es esmu cilvēks, un es pastāvu savām cilvēku tiesībām. Es pastāvu to, ka valstī, valsts nav domāta, lai aplaupītu cilvēkus vai apzakt, bet valsts ir domāta, lai rūpētos par tiem, lai palīdzētu viņiem sakārtot dzīvi, sadzīvi un tā tālāk. Un tā ir stingri stāv, un ja valsts tos šīs funkcijas neveic, ja viņi tikai viņai ir tāda parazīta un laupītāja funkcija, saku atklāt, man tāda valsts nav vajadzīga, es domāju, ka tāda nav vajadzīga. Nevienam izņemot tos parazītus, kas pārtiek no iedzīvotājiem. Es ticu, ka būs pārmaiņas un liels pārmaiņas, jo cilvēkos ir, kā man viena sieviete teica vakar, viņa teica, ka ir kaut kas noticis, neatgriezenisks. Cilvēkos ir modusies apziņa, kaut kas ir pamodies, un es ceru, ka šī apziņa modīsies, un ka tie pirmie snaudošie pupuriņi, kur ir varbūt ilgi snauduši zemē, kā varbūt sniegpūksniši ziemā, un tomēr viņi iziet ārā, izspraucās no zemes, pašķirtot to zemes garozu, izspraucās un uziet. Es ceru arī, ka mums tā notiks, un tādēļ esmu gatavs turpināt cīņu, un ceru, ka jūs man piebiedrosties, atbalstīsiet, vai tie, kas vismaz internetā, vismaz ar saviem uzmundrinājumiem un savu atbalstu, kas man tiešām ļoti daudz nozīmē. Paldies jums visiem un uz tikšanos nākošajā pārraidē.